Parunāsim par to. Nu, kā tad kāze padara darbu un kā to redzat grafiski? Paskatieties, kā gāze var padarīt darbu, nu, vienīgi izplešoties un pušojot kaut ko. Ja, pirmišķē, kaut ko pārvietojot. Ja, skatieties, mums bija gāze šajā stāvoklī. Tad mēs to uzsildījām, redzat, šeit ir sildīšana. Un gāze sāk izplēsties, šis virzulis poršiņ var kustēties uz augšu. Ja? Un gāze sāk izplēsties. Un tas darbs, ko gāze padara, ja? Ir atkarīgs no šī te augstuma, pa kuru virzulis tiek pārvirzīts. Kā atrast darbu? Darbs ir spiediens reiz izmaiņas tilpumā. Kāpēc tā ir, mēs varam saprast. Mēs zinām, ka darbs ir spēks reiz ceļš. Es to nosaukšu par delta H. Jā, ceļš var būt delta H. Tas ir ceļš, kuru virzulis ir izgājis. Spēks savukārt ir spiediens reiz. Es to nosaukšu par S, bet lielais S ir laukums. Laukums, šī virzuļa laukums. Jā, šeit ir divdimensionāls, bet šim virzulim ir kaut kāds laukums, virsmas laukums. Jā? Ja mēs atņemsim, vienkārši pārveidosim, pierēķināsim šādā veidā, mums sanāks spiediens reiz virsmas laukums reiz delta H. Bet virsmas laukums reiz delta H ir tilpuma izmaiņa. Ja? Tas ir viss šīs gāzes tilpuma izmaiņas. Ja? Tāpēc šis ir delta V. Nu, tāpēc mūsu darbs ir spiediens reiz izmaiņas tilpumā. Kas ir interesanti un kā to saprast? Ir interesanti tas, ka darbs, ko gāze padara, var tikt ne tikai aprēķināts no formulas, bet arī atrast no grafikā. Un šeit svarīgi saprast, ka viņš var tikt atrast tikai no viena no trim grafikiem. Atcerieties, mums ir trīs kombinācijas, bet tikai vienā grafikā būs redzams darbs. Tas ir PV grafiks. Jo šajā grafikā ir gan P, gan V. Ja? Divas komponentes, kas vajadzīgas, lai atrastu darbu. Un PV grafikā darbs no punkta 1, ceļojot uz punktu 2, ir laukums zem šī grafika. Ja? Laukums, kas ir vērsts uz tilpumu. Šīs te laukums būs vienāds ar darbu. Un tāpēc ļoti bieži mums ir tādi uzdevumi, kur mēs grafiski varam izreikināt darbu vai vienkārši saprast, cik liels ir tas darbs, cik liels ir, nu, cik darbs šis būs liels, vai viņš samazinās, vai viņš palielinās. Piemēram, lai, ja mums šeit būtu, ja būtu uz šo pusi, mūsu darbs būtu negatīvs, nu, otrādi vērsts. Jā, jo gāze samazinātos savā tilpumā. Jā, un jums ir jādomā šeit loģiski. Ja jūs redzat, ka tilpums no lielā aiziet uz mazu, tas nozīmē, ka tilpums sarūk, samazinās. Un tāpēc darbs būs negatīvs, jo gāze, nu, darīs negatīvu darbu. Ja otrādi, tad pozitīvs. Šeit ir jādomā vienkārši, ja imagination you have to use.